Šajā sestdienas rītiņā atdodam godu un cieņu Gruzijai, tāpēc man likās, ka galds jāklāj tāds, kāds manā atmiņā ir palikusi Gruzija. Tā noteikti ir, protams, neapšaubām, tas ir vīns, tāpēc mums šeit ir izmantot vīna biķerīši, sudraba, un šoreiz es viņus izmantoju arī kā svečturus. Un pat kalnu kristāls mums ir sabērts kā neliela dekorācija, un iekšā ir sarindotas svecis. Tad neapšaubāmi rudens sezonā vīnogas, tad, protams, zaļumi, neapšaubāmi garšvielas, un šoreiz arī garšvielas mēs izmantojam kā galda dekoru, varam viņus arī pielietot praktiski un varam izmantot tiešām tikai kā dekoru, tāpat kā zaļumus. Gruzija un kalni ir neatdalami jēdzieni, tāpēc arī šeit ir izmantoti akmeņi un lavaš un kaus, un vēl man ir izmantot rito šķīvi, un atdodas gods, es tā ceru, arī virtuves dvielīšiem, kuri, manuprāt, ir nepelnīti brīžiem aizmirsti. Mēs virtuves dvielīšu izmantojam gan kā galda salveti, gan arī kā galda sedziņas, vai pat arī ietinām puķpodus virtuves dvielītī. Un vēl ir kāds tās, ko var izmantot jebkurās ģimenes pusdienās vai vakariņās vai brokastīs. Šobrīd, kad ir šis burvīgais zeltainais rudenis, tad mums katram paliek kāda īpaša atmiņa, un to atmiņu var arī iemūžināt. Un fotorāmītes ir izmantots tamdēļ, ka šeit ir ieliktas trīs lapiņas. Mēs šeit arī būsim trīs cilvēki, kuri baudīs man šīrīt viešņas sagatavoto maltīti. Un arī mums paliks noteikti kādas atmiņas. Atmiņas vienmēr vajag saglabāt gan pie sevis galvā, gan arī, protams, fotorāmītī.